Sportiski azartiskā gaisotnē Madonā atklāts pirmais vasaras volejbola spēļu posms jauniešiem. Šī ir jau 13. sezona, kad Latvijas volejbola federācijas sadarbībā ar novadu pašvaldībām vasaras spēlēm pulcē bērnus un jauniešus vecumā līdz 17 gadiem. Šī vispār ir brīnišķīga diena. Šis ir jauns piedzīvojums, vispār 4-4 nav tāda īpaši populāra izvēle volejbolā. Tā kā šī arī ir jauna tāda kā dēkas teikt, piedzīvojums, kas būs jāizbauda. Kā uzsver Edvards, volejbols ir spēle, kas dod pienesumu nevien sportiskajā ziņā, bet arī sadraudzībā un prasmē sadarboties. Saprotu, tas ir komandas sports, tā ir tīra sadarbība ar pārējiem. Tas ir savs ieguldījums, kas dod visiem labumu. Tā ir brīnišķīga sajūta, ja tu spēji pierādīt kaut ko, ka tu spēji tiešām citiem radīt tādu gandarījumu. Volejbols ir viens no tādiem draudzīgākajiem videi sporta veids, un kā es zinu, tagad volejbols spēlē, kā redzēt, vasarā, tā ziemā, un tagad arī samācīšos spēlēt arī sniegā. Līdz ar to mums tas pludmale un vasara un arī klasika ir tā, kas varbūt apvieno visu gadu, tos, kas grib uzspēlēt volejbolu. Kopumā sacensībās piedalījās teju 500 dalībnieku, startējot vairākās 100 komandās, pārstāvot plašu teritoriju. Reģions, jeb dalībnieku un dalībnieku geogrāfija gana plaša, ir gan Strenča novads, gan Daugavpils pilsēta un Daugavpils novads Rēzekne, Limbaži, Rīga, protams, arī Madona un tie, kas ir tuvāk un apkārt Madonai. Šī ir jau trešā sezona, kad pateicoties pašu madoniešu aktivitātei un veiksmīgai sadarbībai ar volejbola federāciju, pirmā posma sacensības noris tieši Madonā. Madona vienmēr bija saistīta volejbolu. Pirmais, otrs Madona vienmēr bija tāda ļoti viesmīlīga, un arī tad, kad es pats spēlēju, arī šeit Madonas pusē, un bijušais volejbola federācijas ģenerāls sekretārs ir Ļaudonas skolas direktors. Tā kā arī ir saistības ar volejbola varbūt ilgu gadu garumā. Bet šis ir tiešām pirmā šogad vasaras spēles, pēc tam turpināsim Stāmerienā, pēc tam Kuldīgā, aizpute un, protams, fināls sacensības Rīgā. Kā liecina laukumā redzētais, volejbols jaunatnes vidū ir cieņā, un līdz tik uz tam gan no organizatoru, gan treneru un pašu jauniešu puses tiek novērtēta iespēja arī vasarā trenēties, sportot un atpūsties liederīgi. Bērnu un jauniešu laika pavadīšana vasarā ir izaicinājums arī pašvaldībai, kā to aizpildīt. Es domāju, šis volejbola federācijas iniciēties pasākumus par volejbolu vasarā vairākos posmos ir vienkārši lieliski. Jā, bērni ir kopā, bērni ir sportā, noteikti viņi trenēs arī pirms tam un varbūt nosvin pēc tam, un tas liederības koefs, tas, manuprāt, ir ļoti liels. Es šajā spēlēs piedalos jau 4. Gadu, un jā, es tiešām man ļoti patīk, un es aicinu piedalīties arī pārējos. Volejbols iegūms, kāds ir spēlējot volejbolu? Ir taču tik daudz sporta veidu. Tieši spēlēt volejbolu es varu izlikt visu savas emocijas, visu, kas manī sēž iekšā, jo tomēr tās gremdas un servas un viss tas ir no spēka, un tad var izlikt visu savas emocijas un gultas iekšā. Patīkamas sajūtas. Es domāju, ka rezultāti būs labi. Jā. Bet kas ir tas, kas piesaista tieši volejbolam, nevis, teiksim, tur futbolam vai basketbolam? Es nezinu, tā kā baigi man ar bumbu spārdīt nepatīk, bet ar brokam kaut ko labāk. Jā, interesanti. Tā ir iespēja piepildīt dienu, tā kā sakarīgi, vai ne? Jā, protams. Šeit mazi mācās spēlēt. Un tiešām liela pieredze. Es netikšu par 17 gadīgi meitinim, jā? Es tā ar meitinim strādāju. Es domāju, ka ļoti laba spēles, ļoti laba pieredze. Es vienu gadu nepiedalījos, jā? Un rudenī, kad mēs sākam spēlēt kausu, es redzu, jā, mana komanda, labs augums, laba tehnika, bet nav spēļu pieredze. To, ko mēs varam šeit iegūt. Kā apliecinājums tam minam arī madoniešu panākumu aizvadītajā sezonā. Madona sporta skolas U13 komanda, kuru trenē treneris Jānis Sudārs, izcīnīja godu pilno otro vietu Latvijas jaunatnes čempionātā. Un es domāju, ka gan šis kuplais dalībnieks skaits, gan arī tieši Madonas novadu komandu kopējais skaits ir apliecinājums tam, ka jā, volejbolam Madonas novadā ir nākotne. Nākamās vasaras spēļu sacensības volejbolā dalībnieks pulcēs 1. augustā Gulbenes pusē.